Iedomājos tādu dzīvokli, vienkārši, kur notiek kodiens. Kas kā izskatās kodiens? Stāv galds, glāzītes uz galda, aliņš, šņabis, kurš tur aliņu dzērs, kurš aliņu kopā šņabi, kurš tīru šņabi, visādi varianti, jā, tur ir. Un cits kaut kur stīpē zālīti, atkodā jau nu, tādā variantā. Mūzons fonā pumpē kaut kāds un tauta tusājās vienkārši iekšā. Piekdiena, sestdiena, svētdiena, tā tāda podlaika. Vasaras brīvlaiks tas notiek ikdienā, viņa bija tā, zin, nu. Var pāriet darba dienās, var pāriet zolīdu, zaliņiem, uz sidriņiem, pieņemsim uz vieglām, uz vieglajām narkotikām, bet jau piekdienas, sestdienas, kad tuvojās, to visu lietu var pastiprināt ar amfetamīnu, vēl kaut kādu dēlu un ar stiprākiem dzērieniem, un tādā veidā notiek svaigi tusiņš. Notiek tusiņš. Un pēkšņi atskan zvans, bim-bim, ko tauta parasti domā? Iek nu kāds čums, iek nu menti. Kurš ies pie durvīm? Gājiet tu. Tagad viens piesārņo pie durvīm, izdrostīgākais attaisa durvis, un tur stāv Jēzus. Tur stāv Jēzus. Tas ir, tas izskatās, nu skatīt, jo Dieva vārdā ir teica, stāv pie durvīm un klauvēju. Kurš dzird mani, tas durvis atvēs. Un es ienākšu iekšā un turēšu viņu mīlestu. Nu, protams, ir muzons ir pārāk skaļi uzgriezts. Nu, tur tikai spēcnaziešu un atvalvēties. Tā kā durvis izlido ārā. Bet Jēzus ir zolīt, viņš klauvē pie durvis, viņš nes muzons pa skaļu, skaidrs, nav jēga šodien nākt, viņš aiziet. Bet kādu dienu viņš atnāk, kad muzons nav tik skaļa, viņš klauvē pie durvīm, tauta viņu sadzīt, viskā Dieva vārdā rakstīs, Jēzus tev pie durvīm klauvē. Un tad tauta attaisa durvis vaļā. Jēzus ir atnācis. Nu, viņa aicina Jēzus iekšā. Jēzus ienāk, bet redziet, nu kāpēc to līdzību stāsta, jo principā mēs cilvēks. Nu, ir kā dārs vai kā dzīvoklis. Paņemsim vienkārši cilvēku dzīvokli, salīdzināsim ar dzīvokli. Un tad, kad Jēzus klauvējās pie cilvēka durvīm, pie sirds durvīm, tad, kad cilvēks viņu attaisa, ļoti bieži Jēzus ienāk iekšā šajā namā. Un ko viņš tur redz? Viņš redz kodienu. Tautieši tusējās. Visi kvasī. Kāds kaut ko vēl dara? Un tad, kad Kristus saka, klausies, nu, tu esi man ielaidz iekšā, principā, nu, vajadzētu šo namu iztīrīt. Vajadzētu pateikt tiem tautiešiem, visi, kas sēž pie galdiņa, te tusājās, nu, čau, vajadzētu viņiem pateikt. Un te notiek kas, te ir tas moments, ka Jēzus, nu, viņš ir zolīts, viņš nav tagad, zina, specvienībā, nu, reaģējušā, kas ienāk, visiem uzlauž uz rokas, uz muguru, saslēdz roku dzelžos, vajadzētu viņus iecirkni. Vispārībā, bez liekām runām. Jēzus, viņš ir zolīts, viņš tev prasa klausies. Vai tu esi gatavs no šiem tautiešiem atteikties? Vienkārši. Nu, pateik, lai iet uz mājām. Kādā veidā? O. Tu saki, jā, tu esi gatavs. Un tu pasaki tiem tautiešiem, nu, ir atvainojiet, nu, man tas kodiens ir piegriezies jau. Nē, nu, pēc, lai tos čomus vajag atsiet, nu, atšūt, pirmā kārtam tam ir jāapmīk. Kamēr tas tev nav apmīcis, nu, tu nevarēsi atšūt tos čomus, jo tie čomi būs noteikti interesantāki. Bet, kad pienāk tas moments, kad tie čomi tev ir galīgi piegriezušies, tad var pateikt tam klausieties. Čau. Tad viņi visi aiziet. Tad viņi visi vēl aiziet bojā. Un čomiem mēs esam tikuši skaidrībā. Visi kārtībā. Tad Jēzus nāk klāt pie pudeles. Hopā. Saka, klausies. Pudele arī vajadzētu mēs tārā. Nu, tu saki, nu,
Viņš ņēpa metam ārā, bet tev viņš lai paliek. Vismaz vīns, no kagors, viņš kā nekā baznīcas vīns kagors, normāli. Bet Jēzus saka, ka lasies, lidinam arī to kagoru ārā, ziniet. Un te noteikti asots, ļoti bieži, zin, kā es domāju par tam atbrīvošanām, vēl pa kaut ko, visu zin, tur davā Jēzus vārdā, vau. Bet man liekas, ka Jēzus tomēr nāk, ka tevīm pats runā, klausies, vai tu gribi to kagoru izmest. Un tagad skatieties, kā notiek Jēzus vārdā kagoru izmešana. Brutālā veidā tev tiek pavēlēts Jēzus vārdā izmest kagoru. Tu staķēp to pudelu no galda, šņēba ārā, cigaretes ārā un pats izlidin to visu pologu ārā. Ja cilvēks pats nav nobriedis līdz tam līmenim, lai to visu izmest, ko viņš dara? Viņš iet pakaļ kagoru. Savās to izmest. Paņem visu to, ko Jēzus ir izmets vēl atpakaļ. Zodiet, un te ir tas moments, kad notiek visādi inkontri, vēl kaut kas, zini, un ka to davai metam ārā tagad, zini, bez cilvēka atļaujas, sēdīsim visu ārā, nu, tu jau var izmest to visu ārā bez cilvēka atļaujas, cilvēks ir rucies tam pakaļ. Viņam vajag nonākt pie tās atklāsmes, ka viņš grib izmest to ārā, un ka viņš grib izmest to ārā, tad Jēzus tev palīdzēs to izlidināt ārā. Nu, kā lai saka, no Āfrikā, tur, kur es, nu, es biju, tur, nu, vienreiz Āfrikā, tur musulmaņi dzīvo, principā. Viņi ir tikuši pārtam degvīnu problēmām, viņi nelieto degvīnu. Nekā gaur neko, bet viņas pīpē zālīti regulāri. Tu brauci, kurā vietā visur smirpēt zālītes. Tad Jēzus saka jau klausies, metam nu zālīti arī ārā, nu to zālīti, zin kā. Zālīti arī. Tā ka mēs esam visu tās redzamās lietas, no kā mūs Kristus atbrīvo no redzamajām lietām, principā atbrīvo. Un tas, ka tas bija man tas moments, kā Dievs man tur no tā visu atbrīvo. Un tad notiek kas? Un tad pelna trauks tiek izmests, un tad notiek remonts. Kā, nu ko meistars, un tu aldis ir meistars. Un šienāk iekšā tur, kur ir bardaks. Aizkari piesmēķēti, tie jāplēš nost, jālidin ārā, tāpēc jāplēš nost, viss jāremontē. Nu, viss jāremontē, viss nams jāremontē, un galvenais tev netraucē, saproti? Ja es saku, tu pasēdi kaut kur, es visu izdarīšu, visi kārtībā, ar tiem čomiem esam tikuši galā, tu teici, čomi jau piezam tev pie durvīm, zin, tu atnāci, saku, sorry, remonts. Remonts! Nu, tādā veidā. Galvenais neatļauj tiem džekiem remontu laikā nākt iekšā, ja te piepēdos visu to, tur sabojās, klatnāk savam pudelēm, atkal to labāk nevajag. Bet tas tas redzamais moments. Un tad, kad tas visi tīrs izmest sārā, visi kārtībā, tad notiek interesanta situācija, pa ko svētais gars, nu atkal šodien runāja, tas tā, es tā dievedu uztaisīju, un tā atnāca pēdējās dziesmas laikā šis vilnis. Bet tā galvenā doma ir, kad es dabūju jauno derību, nu tikko savās rokās, tur rakstīts ir par piedošanu, ka jums ir jāpiedot. Kā es esmu piedevis. Ja jūs nepiedosiet, tad arī es nepiedošu. Šo, Dievs, tad arī es nepiedošu. Ja jūs nepiedosiet, es nepiedošu. Un tur tas moments, un tikko kā, nu, mums ir tīrs, viss ir iztīrīts, pudeles ir izmests ārā, viss ir uztaisīts, eiro remonts ir uztaisīts, viss ir ideāli. Saprot, viss ir kārtībā. Un tad pēkšņi, nu, te jau, kad tu esi normālā dzīvokli, ievācies no rokas, nomazgājis pēc remonta, atgūlies dīvānā, paņēmis, nu, ko tu tev dzert, tev vairāk nav ko. Pūdeļi tev vairs nav, ko darīt? Jēzu, ko kost? Ko lai dzert? Jēzus saka, reku, jaunā derība, ņem iekot. Jaunā derība, nu tas jau ir tas dzēriens, ko Dieva bārni dzert. Nu, garīgā maize, ēdiens. Nu, kur ņem? Viņš neko štoņi, vidok Jēzus, jaunā derība. Pūdele ar etiķeti, jaunā derība. 1000 grādi. Tad tu attaisi viņu vaļā. Un sāc lasīt, zini, sāc kost, sot, kodienas notiek, jo citiem, no cita auditorija jau notiek kodienas. Svēto garu, jūs sākat kost kopā svēto garu. Vecā derība arī var kost. Jā, vecā derība to labāk nekost, tas ir jau pieauga, viņš mēs bija aptīz vecā derībai, tik labāk to pēc atstājām vecā derība. Vecā derība jau pagājušā reiz runājām. Vecā derības kodēja, vecās derības kodēja, parasti baigi daudz slapkavības uztaist pie reizes vēl, kamēr viņu košu to vecā derība. Nu, bet tas labi. Un te notiek kodienas svēto garu. Vienkārši. Jūs kožat runājat, un te pēkšņi tu ieraugi par to, ka ir nepiedošana. Ja tu nepiedosi, tad tev nepiedos. Svarodiet tas teksts. Es būtu nepiedošanu vienmēr var just. Viņa vienmēr klauvē. Un es, kad sāku svēto garu kopā iekost,
Es ka lasu pašā sākumā tas bija, ko tas es tā nodļā. Nepiedošana, tu sāc domāt, pats, a kam? Un tā nepiedošana veicam ceļās augšā. Tu vienīgi redzēt, momentāli ceļās augšā nepiedošana. Un pacēlās viena situācija gaisā. Tie jau nams bija iztīrīts, viss jau bija kārtībā. Bija viena situācija, kur es vienu džeku biju sadacies ritīgi. Un es viņu pat gribēju nogalināt, es vēl biju pasaulīgs džeks. Bet kaut kādīgi Dievs man no tā visa asins grēka bija izglābis, viss bija kārtībā. Un, ja saprotiet, cilvēks jau nav normāls, ka viņā iekšā ir nepiedošana. Ne jau viņš ir tas pēc tā nepiedošana, tas gars, tas ego ir tik spēcīgi aizskārts, ka tas egoists, viņš jau grib sev zikā atelpoties. Un tāpēc, saprot, vajag, nu kā vecā derībā rakstīts, aci pret aci, zobu pret zobu. Vai iešaut, saprot, tu kā lai tu vecās derības cilvēks, viņi jau nezināja, tur jau piedošana, kas nebija rakstīts. Tur bija tikai likums. Uzmoti, kā lai vecās derības cilvēks tegā apmierina, jo viņam iedoši pa pūrnu ir, jā, iediet, viņam arī pie galda, arī viņam pa pūrnu. Un tad, tu jūties super. Yes! Kādies, no. Izlīdzināta štēle, bet tev vec, jaunajā derībā bija šī savādāk tā visa štēle, Jēzus saka piedod. Un man te uzspēlt pēkšņi tās, kas jau bija nosēdies. Svētais gars, nu, saka, vai piedoša lieta? Saka, man nav problēmas, viss piedod, izdara izvēli, piedod. Hops. Bet kas notiek uzreiz nākamajā momentā? Tikko es izdara izvēli, piedod, paiet varbūt tās nedēļas divas, es satieku pagalmā vienu kaimiņu, viņš saka, jau klausies tam čomam, tavam draugam, viņš saka, baigi sūdīgi, viņš reāli, viņš mirs nostir. Viņam ir smags C hepatīts pēdējā līmenī, jau dārsts jau pateica, viņš sakop savu namu un gatavojās jau, ka viņam ir viss. Un šeit balss iekšējā priecājies, iedomājies, tu viņu nenogalināji, tu viņu gribēji nogalināt. Dievs viņam tagad ir pieķēries, pats Dievs viņam ir tās nobeigts. Viņš saka, redzi, viņš saka, kā Dievs darbojās, cik Dievs ir spēcīgs, tev nevajadzies pat rokas smērēt, viņš jau ir gatavs. Un es tā sāku domāt sevī, es domāju, pagaidu, bet man neskapēc nav prieka par šo balsi vairāk. Ja šī balsa man būtu skanējusi, pirms es biju kristietis, es būtu priecīgs, saproti? Man nevajag pašam neko darīt, viņš pats jau tajās atspēras atlaidīs. Bet šeit, es domāju, bet es šuņam esmu piedējās, es nejūtu neko, nekādu, nu neko, bet viņu neko vispārībā, nu tādu sliktu. Un es atnācu uz draudzi. Uz lūkšanu vakaru un cēlu priekšā vienkārši to situāciju. Mēs draudzē par to visu aizlūdzām, par šo cilvēku. Pagāja varbūt tās mēnesis divi, kaut kur divi laikam. Un es eju, bet es to cilvēku nebija ilgi saticis. Vispār kopējā fonā kādu gadu varbūt. Un viņš sēž kafejnīcā, tādā vasaras kafejnīcā. Un viņš saka, ko čau, tā kā, zin kā, nāc iekšā. Bet lai pie viņa ienāktu, jāiet ir savu kafejnīcu, nu iekšā. Tur diezgan liels gabals, lai iziet tur ar šo terasi. Un es tagad ieeju tūlīt, es tomēr pats teju tādu situāciju pēc idejas, saku, Dievs, man vajadzētu to pūrnu viņam uzreizā. Nu, principā, tā tas savādāk nevarētu būt. Bet tagad es saku, nu, ko lai es saku viņam? Es saku, zinu, man nezinu, ko lai viņam teikt, saproti? Un svētais gars arī neko nerunā. Un es tagad ienāku, apsēžos viņkā pie galdiņa, viņš nes. Un man izprūk tādu vārdu, klausies ar teju, man notika brīnums. Viņš saka, kā tu zini? Es tam saku, es nezinu. Es vienkārši to prasu. Viņš saka, notika reāls brīnums. Viņš saka, man ārsti bija pateikuši, ka man ir viss, ka man ir jāmirst. Man bija vispār pēdējā stadija, no tajā hepatītā, galīgi viss. Un pēkšņi, viņš saka, es ļoti strauji sāku atveseļoties un paliku pilnīgi vesels. Viņš saka, sasgie pie ārstiem, ārstiem, saka, es nesaprotu, viņš pilnīgi vesels, es pilnīgi, pilnīgi, 100%, saprotu. Un es viņš saka, bija tāda situācija, ka man viens draugs stāstīja, mēs pēc tiem lūdzām Dievu. Un viņš vispār nezināja, ka esmu kristietis, viņš, nu, es jau biju tad kreizīts, un pēkšņi esmu, kādu Dievs, zin kā esmu, Dievs saka reāls, es vienkārši man pašam liecību, ka Dievs viņu izglāba. Un Dievs iedomājās, cilvēki, kas ir pēdējā līmenī, var izglābt. Un tad notika tas, ka, nu, principā es visiem biju piedevis, nebija nekādas tādas, nu, tā kā nepiedošanas vairāk, un kas, un es biju pilnīgi brīvs, jo, pieņemsim, nepiedošana, visu, ko mēs darām savu nepiedošanas prizmu, nu tomēr, kad mēs laižam cauri Dievu, cauri nepiedošanu, nu tomēr, nu, tas nav tās, kā tad kā būtu jābūt. Un tad bija nākošais moments, pagāja vēl kāds laiks, un svētais gars atkal sāk runāt par nepiedošanu. Vienkārši sāk runāt par nepiedošanu. Un es
Un saku svētam garam, pēc svētais garsts, saka, es visiem esmu piedevis. Nu, viss ir kārtībā, es visiem esmu piedevis. Nu, viss ir okei. Okay. Un svētais garsts runā, saka, es nesaprotu, svētais garsts, kas pa lietu, es saku. Viņš saka, tu esi piedevis visiem, bet tev nav piedevuši. Saproti? Viņš saka, un ir cilvēki, kurus tu esi aizvainojis kaut kad. Saproti? Un viņi nevar tev piedot. Viņš saka, un tā kā tagad, viņš saka, ir laiks tev, es tev viņus parādīšu, iet viņiem paprasīt piedošanu. Jo svojiet, kas ir pa lietas, un visā jūs sapratīsi, par ko es runāju. Un iedomājies, tu ej tagad tīrās drēbēs uz dievkalpojumu, uz dzimšanas dienu, tu ej tīrās drēbēs visi kārtībā pa ielu. Un pēkšņi brauc kaut kāds stautiec ar mašīnu, un norauj tev pa peļķi, un tu esi viss labš. Viss netīrs. Tev ir škrobe, nežēlīgā, kā tavas tīrās drēbes, ko tu esi nopircis, viņas visas netīrs, pasākums ir izbojāts. Saprotiet, un tev iesūcās pret viņu. Bet visbiežāk tas tur, kas tevi ir apšdakstījis, viņš par to nav piefiksējis. Saprot, viņš ir aizbraucis, viņš nav redzējis. Viņam kāds piezumīšs ar telefonu meklēt ar pēķi. Tu esi gatavs, slaps. Tā viņš tevi neredzēja. Un tu tagad esi škrobīgs uz viņu un kultivē savu škrobu, viņa tikai aug. Viņa jau mazumā neiet. Jo ja tu momentāli neatsakies no tā, ka tu viņam piedod, momentāli tu to sakni neizrauj ārā. Tā vēl staiga apkārt no lekarni tikai laista. Apsties, kā viņš tev tur. Apsties, kā tas tev vēl tur. Tikko tu to sakni neesi izrāvis. Tā ir nākamie aizvainojumi. Tik viegli iet iekšā, jo zemi jau ir sagatavota. Vēl jau viņu tur aplaista. Viss ir kārtībā. Un nākošais aizvainojums, nākošais ne tā paskatījās, otrs ne tā pateica. Un tur sēklas tikai aug. Sprotiet tajā visā momentā. Nu, viss notiek. Un vēl staigā apkārt, un tikai laiks, un tev čuks tikai visu laiku ausē. Kā viņš tā varēja pateikt? Vai? Tā viņš nedrīkstēja teikt. Viņš noteikti tevi nemīl. Ja viņš tev būtu mīlējis, tad viņš būtu darījis tā. Viņš darīja tā. Un tas ir mācītājs. Un tas ir to tā viņš nedrīkstēja darīt. Nu, un darbā. Tas ir darbā, kas notiek. Nu. Un tā tas viss notiek. Un mēs ne tā paskatās, ne tā pieskārās īsāk sakot. Nu tā kaut ko vēl izdarīja. Un tā sākne tikai, es patīju, tikai aug un aug un aug. Un tāpēc svētais garsts man pateica to, ka ir tādi cilvēki, kuri nespēja vienkārši atbrīvoties no šitām visām lietām. Un ja tu esi, es tā kā šoferis, tu brauc vienkārši, es izstāstīšu vēl vienu situāciju, brauc, nu, cits, kas ir elementāri. Es braucu ar mašīnu, vienu meiteni vienkārši, es tur biju jauniešu vadītājs toreiz tādu situāciju. Es braucam, visu kaut kur mēs, nu, braukājam. Situācija noteikti tāda, es skatos, viņa vairāk nav tāda, kā vienmēr ir bijusi. Sēž uzpūtusies. Es saku, kas notika? Nē, viss kārtībā. Es tā jūtu, ka nav viss kārtībā. Es saku, kas notika? Nē, viss kārtībā. Es domāju, kā viss kārtībā? Es redzu, ka nav viss kārtībā. Es saku, nu, kas tīsni sāku spiedienu radīt, spiedienu. Man sieva saka, spiedienu taisīt nedrīkst. Spiedienu, aziniet, kad savu spiedienu dzimst bērni. Pat uz toleti vajag uztaisīt spiedienu, lai dabūtu kaut ko tur ārā. Tā kā viss notiek caur spiedienu. Saprotiet, laidzīgs spiediens, jo tad nav spiediena, kas nenotiek. Jā, nu un katrā gadījumā spiediena rezultātā atklājās, ka nedēļu atpakaļ, braucot tieši pa šito te tiltu, man tā meitene gribējusi kaut ko pateikt vienkārši. Un es vienkārši esmu pateicis kaut ko viņai pa virsu savējo. Viņu pārklājas ar savu tekstu. Viņa bija gatavojusies man kaut ko pateikt, un es pēkšņi sācas runāt kaut ko savējo. Bet es viņu saklausies, es pat neatceros tādu situāciju. Tad liet situācija, tu vēlas pa tiltu. Minimālais ātrums 70 km/h. Nu, ir puš tilts. Tas bija Maskavas ielas tilts. Un tā, ka tu manevrē starp autiņiem, saproti, fonā skan slavēšana, tu runā, zini kā, un tā vēl kāds runā, saproti, un te tas cilvēks tev kaut ko grib pateikt, un tu tajā brīdī pārkārtojies vai ko, momentāli saki viņam kaut ko, saproti, un tas ir pilnīgi nevainīga situācija, nu labi, nu pārklāja tev pa virsu, nu okei, okay, nu paņem vēlreiz paprovē pateikt, nevis momentāli šķiet apvainojos, nu. Nedēļu cilvēks tikai tāpēc, kad es viņu nedzirdēju,
esot uz tilta, manevrējot starp mašīnām, viņš apvainojās. Es domāju, ka viņa vienīgā, tas simtiem tādi cilvēki. Simtiem tevi nedzirdēja, nu, un tu apvainojies. Un vēlams priecīgs skraidi, ka leipa ar viņu apkārt, un tikai laista visu to, to dārzdeni, nu. Un tad svētais gars, ko teica man? Viņš saka, te pie viņiem tagad, un pārsti viņiem piedošanu. Pat pa kuriem tu pat neesi redzējis. Jo viņi nespēja tikt no tā vaļā, saprotiet, kas pa lieta ir. Tas ir nozīmē, ka tev, kad esi apslēgstījis cilvēku ar mašīnu, neesi viņu pat ieraudzījis, nomet pa bremzēm, izskāp pārā, tev un saka, nu piedod. Nu vienkārši paprasti viņam piedošanu, viņš pats nevar atlaist vaļā. Ziniet, kas notika? No tiem cilvēkiem neviens man nepiedēva. Es viņiem paprasīju piedošanu, viņš man atšūk. Nekas, bet darbs ir izdarīts. Un ļoti būtiski ir, es saprotu to, ka, nu, tas ir tāpēc pirmais, kad pudeles ir izmests ārā un cigaretes, un viss ir izlādēts ārā, svētais gars sāk ķerties klāt pie piedošanas un pie nepiedošanas, jo pretējā gadījumā arī daudzas slimības un kaitas var būt tikai arī nepiedošanas rezultātā, tas, ka mēs turam lūgtumu pret kādu, vai aizvainojam kaut kādu, un ļoti būtiski ir vienkārši atbrīvoties no tā visa. Un tagad jau, ka kristieši mēs esam savādāk, jo tas moments ir, bet, nu, tas pats sākums, ne, nu, ir jau, protams, arī tas pats arī, bet, nu, redzi, agrākos laikos, kas bija bez Kristus, nezināja tādu pie, nu, kāpēc man šis te vispār situācija uzcēlās, tāpēc, ka esmu redzējis cilvēkus, kuri nemaz nemāk paprasīt piedošanu. Ja viņš arī ir vainīgs, viņš nemāk to izdarīt, viņš mēģinās izgrozīt to tā, lai padarītu tevi pa vainīgu. Saprotiet? Bet viņš nemācēja paprasīt piedošanu, ja arī viņš pats būs vainīgs. Saprotiet? Un es vienkārši tās situācijas redzēju, man pacēlās šitas tēmas, kas notiek, ja cilvēks nespēja paprasīt piedošanu, visu laiku mēģina atrast kādu citu vainīgu. Sirds jau apauga. Kārta pēc kārtas viņa tā kā akmenis paliek. Un prieka nav. Un ar katru reizi tevi trakāk un trakāk. Un tev viss kaitina. Un prieka nav. A prieka nav. Kāpēc nav prieka baznīcā? Es zinu, kāpēc nav prieka baznīcā? Es, kad atklāju dažas piemēram, man tas stāstīju vienu atklāsmi pa savējo situāciju. Kad es iemācījos dzīvot bez aizvainojuma, manī parādījās tāds prieks. Es saķēru megafonu un sāku pa logu pa Dievu stāstīt man mājās megafons. Bet 5 gadi es to nedarīju. Kāpēc es, a pirms tam es to darīju? Tāpēc, ka pirms tam manī bija tik milzīgs prieks, ja mani principā viens apvainot nevarēja. Ja kāds man apvainoja, es vienkārši viens nekontaktējos. Viss. Nu, ko man apvainoties viņu? Es vienkārši viens nekontaktējos. Nu, tāda nepatīk, ka es runāju megafonu. Pirmām, ne, pa megafonu runāt nevar, tas nav no Dieva, tur blablabla. Nu, ja tev liekas, pa megafonu nevar runāt, nu, okei, okay, nu, mana tevi nav pa ceļā. Čau! Es eju tiem, kuriem ar megafonu ir normāli runāt. Nu, nu, man nav nekāda problēma, man jau nav jādzīvo viņu kopā. Un tāpēc man bija milzīgs prieks. Bet tagad tu aprecies, ļoti bieži ģimenē tā notiek. Kad o, tu tur jāsadzīvoja tā. Un tāpēc es nevarēju saprast. 5 gadi nevar posūtāt evaņģēliju no megafonu. Bez, ka nebija iegājis tajā līmenī vēl. Saprotiet? Aizvainojumi. Sieva ne tā kaut ko pateica. Apvainojos, zin kā. Pēc tam sieva atlaiž. Es atkal sievai kaut ko pasaku, atkal sieva apvainojas. Pēc tam mani atlaiž. Tas sieva atlaiž, atkal man kaut ko pasaku. Mēs laiku. Tā situācija, zin kā. Vēlas atnāk pie sievas, nu piemēram. Uzbruk man, es apvainojos. Pēc tam vēl sieva atstāju, sieva paliek brīva, sieva nāk pie manīm, es joprojām dusmīgs, sievai virsū, sieva apvainojusies, pēc brīža svētais gars man ir salabojis, sakals un brīvs, aleluja, nāku pie sievas, a sieva man virsū atkal apvainojas. Pēc brīža atkal, a svētais gars tikai dara kā remonte, vienu sarimonte, otru sarimonte, atkal sarimonte, otru sarimonte, vienkārši izdari lēmumu, neapvainojas. Atnācis dubļās, es aleluja! Slava Dievam! Un paliec tās, kā stresi. Tas svētam garam jāremontē tikai viens. Tas, kas visu laiku bubina. Otrs izgaist no līmeņa jāva atpaldē. Mazāk darbu svētam garam. Un tā viņš sievas mātu, viss ir jāremontē. A tā, ka tu esi brīvs, mēs remontēt nevajag. Tāds prieks piepilda tevi, tev gribas vienkārši bļaustīties no torņiem par Jēzu. Tu nevar izstāstīt vienkārši. Tas ir prieks no viņa. Tā, ka tu esi brīvs, ka tev tur nav iekšā nekāda aizvainojuma. Tad viss ir kārtībā. Labi, lai Dievs sveidīja.